Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 20. Nodaļā. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu, bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu nagvu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa nagvu brūcēs, un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja, miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam sacīja, tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Droši vien daudzi no jums ir pamanījuši, ja esat iegājuši kādās katoļu baznīcās, ka tur uz altāra bieži vien spīd tāda kā uguntiņa. Tā ir zīme, ka altārī īpašā vietā, ko sauc par tabernākulu, ir novietots svētais vakarēdiens, paša Kristus klātbūtne. Šī iemesla dēļ ir izveidojusies prakse nomesties ceļos, vai apzīmēt sevi ar krusta zīmi baznīcā ienākot, vai arī, ja pārvietojoties pa baznīcu, tiek šķērsot altāra iedomātā līnija baznīcas vidus. Šo praksi ir pārņēmušas arī citas konfesijas, kaut gan tik ļoti argumentēta pamata tam vairs nav, jo tikai katoļu baznīcās uz altāru vienmēr, ne tikai dievkalpojumā vien, bet vienmēr atrodās iesvētīts svētais vakarēdiens. Teologs Ričards Rors, pats būdams katolis, kādā savā grāmatā izsaka izbrīni, ka tad, kad cilvēks dievkalpojumā ir saņēmis vakarēdienu, viņš joprojām ar milzīgu respektu altāra priekšā nometās ceļos, it kā tikai tur joprojām atrastos svētais vakarēdiens. Taču sakraments vairs nav tikai uz altāra, tas tagad atrodas cilvēkā. Un ne tikai kaut kā ielikts vai novietots vai izdzerts vai apēsts, bet gan ir kļuvis par daļu no cilvēka identitātes, tas ir pilnībā pārgājis cilvēkā. Un tas ir kas daudz, daudz vairāk nekā tikai uz altāra uzlikta maize un vīns. Cilvēks pats saņēmis sakramentu ir kļuvis par dzīvu, dinamisku tabernākulu, par derības šķirstu, kur atrodas lielākais, svētākais, patiesākais, transformējošākais, kas vien ir iespējams. Varbūt to ir ļoti grūti aptvert un tam noticēt. Jo vieglāk ir turpināt domāt, ka altāras un mūsu pašu izveidotās koka vai cita materiāla kastītes noteikti ir cienīgākas vietas, kur atrasties un glabāties sakramentam nekā mēs paši, nekā mūsu pašu komplicētās un dažādās dzīves. Taču Jēzus teica, ņemiet un ēdiet, ņemiet un dzeriet. Tur tam ir īstā vieta. Tikai tur cilvēkā Kristus var darīt savu lielo darbu, paveikt to, kāpēc Jēzus bija dzimis un pasaulē nācis. Katru reizi, saņemot sakramentu, mēs saņemam ļoti praktisku, praktiskas dabas atgādinājumu, ka Kristus jau mūsos ir un nekad nav bijis citādāk. Pat cilvēki, kuri uzskata, ka viņiem Jēzus kādā dzīves brīdī jāpieņem savā sirdī par personisko pestītāju, ja reiz to paveikuši, var būt mierīgi uz visiem laikiem, un viņiem vairs nav katru svētdienu no jauna jātop izrautiem no grēka, elles un nāves. Jo cilvēku pārvērtība, dziedināšana, pestīšana notiek bez tā visa, jo esam savienoti ar Kristu,
ar šo lielu avotu. Esam savienoti pa īstam nevis kaut kā vai pa pusai. Ja gribam, varam teikt, ka esam saskrūvēti kopā pa īstam, un tur nekas garām vairs neiet. Savienošanās un sasvaigšanās ir notikusi, kaut gan varbūt tikai tāpēc, lai mēs zinātu, ka vienmēr esam bijuši savienot un sasvēgt kopā, tikai mēs to bieži vien nezinām līdzīgi kā Jēkabs, kurš pie tās atziņas nonāk kādā turbulentā dzīves brīdī, kad viņš saka, te ir Dieva nams, bet es to nezināju. Sazvienošanās un sasveikšanās ir notikusi, un mums par to tiek atgādināts. Katru reizi no jauna. Lai arī mēs varētu teikt, mēs esam Dieva nams, gara templis, un tagad to zinam. Bet bieži mēs šaubāmies. Un šīs mūžīgās šaubas un nedrošība par savu dvēseles un garu stāvoklu, par Dievu klātbotni, lielākoties rodas no tā, ka uz to visu raugāmies no varbūt mazliet nepareizas perspektīvas. Kamēr mēs ierastā un vairs nekādā veidā neataisnojamā veidā joprojām lūkojamies uz Dievu, it kā viņš būtu tur augšā, bet mēs te lejā, tad mēs nekad nevaram būt droši, vai tas tur augšā ir arī te lejā, vai viss ir pietiekami labi izdarīts, paveikts un savienots. Un pat ja mēs esam piedzīvojuši, ka viņš patiešām ir te lejā, nākamā brīdī atskārstam, ka viņš tomēr ir arī tur augšā, un sākam bažīties, vai viņš te lejā ir tikpat daudz kā tur augšā, un tamlīdzīgas lietas nāk mums galvā. Un tad tas, ko šā domāšana izveido, nav kaut kas pārāk stabils. Tas visu laiku draud sašķobīties, atskrūvēties, sagāsties uz vienu vai otru pusi. Tā ir kā tāda puspabeigta vai pusnodegus katedrāla, kur stiprākam vējam uzpūšot var arī neizturēt un izjukt pavisam. Bet mēs taču negribam, lai tāda būtu mūsu ticība. No citas puses mēs, protams, visi savu garīgo ceļu sākam ar šādu augšā lejā domāšanu un pieredzi. Ka Dievs ir tur augšā, bet mēs te lejā. Par to mēs dziedam tik daudz arī mūsu dziesmu grāmatas dziesmās. Bet senie psalmu autori mūs aicina vienmēr pārdomāt, vai nepienāk kādā brīdī laiks arī kādai jaunākai dziesmai, kas ieskanās varbūt nevis pašā ceļa sākumā, bet tad, kad mēs esam nonākuši uz ceļu pa īstam un aptvēruši, ka Kristu patiešām Dievs uz visiem laikiem ir aizpildījis šo plaisu, un attālumu, un distanci, un šo robežu starp cilvēku un Dievu. Droši vien mēs no savas dzīves pieredzes varam atcerēties, ka tādas robežas, tādas starptelpas, kas šķir vienu no otra, bieži vien ir arī redzams dabā. Vēl tagad čurtur pasaulē starp valstīm, starp teritorijām ir redzams šādas lielas, tukšas, neaizpildītas un diezgan bezjēdzīgas telpas, kas sadāv kaut ko vienu no kaut kā otra. Un kā likums, tad tiem abiem ir jābūt pietiekami atšķirīgiem, lai būtu nepieciešama šāda zona, kur nepieļauj vienkārši staigāšanu no viena pie otra. Jo starp tiem, kas ir tik ļoti atšķirīgi, nekāda staigāšanas nebūs un viss tik stingri kontrolēts. Un tā kā garīgā ceļa sākumā mēs vienmēr domājam, ka cilvēks un Dievs ir kā kaut kas tik totāli atšķirīgs, tad ir dabiski mūsos izveidojās tāda bilde, kas starp cilvēku un Dievu arī ir tāda robeža. Un šī domāšana ir ļoti spēcīga, un tā joprojām mūs ļoti ietekmē. Tajā brīdī, kad aptveram, ka Dievs Kristu ir piepildījis šo robežu un telpu starp cilvēku un Dievu, ka šīs, tā teikt, Daugavas abas malas ir viens veselums, tad kristiešu gājums vairs nešķiet kā tikai tas, kā kaut kā mums visiem tikt līdz Dievam, jo Dievs jau ir te, viņš ir absolūti klātesošs, pie tam nevis kaut kur te, bet pašā cilvēkā. Pašā cilvēkā ir Kristus, katrā cilvēkā, nevis tur augšā, bet šeit iekšā. Un tad, sakot, Jēzum nozīmē nevis kaut kā klumpačot aiz viņa vai pie viņa, bet gan būt viņā. Mācīties no viņa, mācīties viņu un mācīties mīlēt kā viņš, vai citiem vārdiem kļūt par labākiem cilvēkiem nekā mēs visi esam, vēl vairāk kļūt nevis vienkārši par labākām sevis versijām,
bet kļūt par patiesiem cilvēkiem, kā Jēzus. Jēzus atklāja pasaulē sevi kā tādu dzīvu piemēru, kā vienā cilvēkā var būt pilnībā iemiesot mīlestību, dzīves ikdienā, šaurībā, nosacījumos, ierobežojumos. Kā teica Pāvils, Jēzus ir piedzimis no sievietes pilnībā pakļauts bauslībai. Tas nozīmē, ka Dievs Jēzu kļuva par daļu no šīs mazās, piezemētās pasaules, iekļāvās cilvēciskās dzīves ierobežojumos un uzstādījumos un pavadīja tajos Jēzus dzīves vairākus gadu desmitus pilnībā nemanām un anonīm. Lai arī kādiem ļoti patīk iztēloties, ka Jēzus pirmos savas dzīves gadu desmitus kaut kur ļoti izglītojās, apgūnes kādas garīgas gudrības vai pat pabija Tibetā, vēl neskur, tā teikt, kāps pie Dieva, tomēr visdrīzāk bija pavisam pretēji. Jēzus nevis kaut kur kāp uz augšu, bet viņš ar vienu nokāp zemāk. Viņš sev iztukšoja, tapdams cilvēkiem līdzīgs, kārdināts visos veidos un tāpat kā mēs nespēka pārņemts, kā vēstīja jaunās derības vēstuļi dažādi autori. Jēzus dzīvoja vienu parastu dzīvi. Un tad, ko tad mums būtu jādara? Ko tad Jēzus darīja tādu, kurā mums būtu viņam jāsako, jāiet līdz, jādara kā viņš? Un te ir tā neparasta atbilde. Ja viņš dzīvoja, ja viņš izdzīvoja savu dzīvi, kāda tā bija, izdzīvoja, izbaudīja, izcieta visu savas dzīves ceļu, visā pilnībā no sākuma līdz galam, tad viņš aicina mūs savas dzīves izdzīvot tieši tāpat. Izdzīvot, izbaudīt, izciest visu savu dzīves ceļu no sākuma līdz galam. Viņa dzīve ir kā tāds mūžīgs paraugs dzīves mistērijai. Dzīve kā tāds apslēpts un neredzams Dieva koncepts, Parastā pieaugušā cilvēka dzīve, kas ir pilna ar attiecībām un mīlestību un problēmām, ar dažiem virsotņu un transformācijas brīžiem un skumjām, bezpēcības aptvērtām beigām un tālāko šo ieiešanu godībā un mūžībā, šo iemūžināšanos un augšām celšanos, dzīve, kas kļūst par mūžīgu un dzīvu principu, Jēzus dzīve ir mūžīgs paraugs šai mistērijai, kas notiek ar katru no mums. Un tāpēc tikai uzticoties viņa ceļam, mēs varam ieraudzīt, ka dzīve ir laba ar visu, kas tajā ir, tāpat kā Jēzus dzīve ir laba ar visu tās skaistumu, izaicinājumiem, ciešanām un nāvi. Iet Jēzus ceļu nozīmē uzticēties dzīvei un tās jēgai un tās nozīmei. Tikt galā ar dzīvi un pieņemt dzīvi, pieņemt tās ierobežojumus un noteikumus šo bauslību, Un tajā pat laikā arī izaicināt šos noteikumus, šos ierobežojumus, sekot dzīves dievišķajai plūsmai, apzinoties, ka dzīve ir nevis tikai izmērāms lielums, saskaitāms lielums, bet plūsma, kas izplūst no Dieva un ieplūst Dievā. Ticēt Kristum nekādā gadījumā nenozīmē tiekties pie kādas ar šo dzīvi nesaistītas un no dzīves atrauc realitātes, kurā nav bēdu un skumju, kurā viss ir romantizēts un idealizēts. Jo tādas realitātes nav, un tādai nemaz nevajag būt. Taču tam ir ļoti grūti noticēt, ka ticība nav ceļš no šīs pasaules citā pasaulē, ka ticība nav ceļš uz kādu pasauli, kur viss labāk būs, kur nekas vairs mums netraucēs, ne ciešanas, ne nāve, Nekas vairs netraucēs mūsu ego darīt visu, ko viņš grib darīt. Tam ir grūti noticēt, to ir grūti pieņemt, un daudz to arī tā nespēja pieņemt, un varbūt iespējams arī nekad nespējas pieņemt. Un te nu mēs nonākam līdz Tomam, vienam no Jēzus māceklim, kuram arī bija šīs tik ļoti izplatītās grūtības. Jo redziet, uzmanīgi ieklausoties stāstā par Tomu, Mēs varam pamanīt, ka stāsts patiesībā nav par to, ka Toms nespētu noticēt pašam augšām celšanās faktam. Ar to viņam bija viss kārtībā. Jo viņa šaubas jau nebeidzās, kad viņš ieraudzīja augšām celto.
Nebija tā, ka brīdī, kad pēc astoņām dienām augšām celtais otrais parādījās saviem mācekļiem un Toms bija viņu vidū, tad viņš viņu ieraudzīja stūdaļ mestos tam kvāt ķertos ap kaklu un saukt mans kungs un mans dievs. Tā nebija viss. Toms jau pirms tam bija teicis, ka nav runa par augšām celtā redzēšanu vai neredzēšanu kā tādu. Viņš gribēja redzēt nevis tikai augšām celto vispār, vai ticētu, bet gan viņš teica, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs, un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Te nebija runa, ka viņš gribēja redzēt vispār. Tā teikt, telpā ienākam augšām celto, un tad būtu viss labi. Pārējie bija mierā ar vienkāršo faktu, ka viņi bija redzējuši kungu, bet Tomam vajadzēja redzēt un pieskarties Jēzus brūcēm un sāniem. Tikai tad, kad Toms redzēja gan augšām celto, gan viņa brūces un caurdurto sānu, Toms ticēja. Tātad stāsts nav par to, ticēt vai neticēt, ka Jēzus ir augšām celies, bet gan kā noticēt tam, ka viens var būt ievainots un sadurts un augšām celts vienlaicīgi tajā pašā laikā. Kā tas ir savienojams, augšām celts un ievainots? Kā tas ir savienojams arī mūsu dzīvēs? Un kad tas ir savienojams arī šodien, arī tagad mūsu pieredzēs? Noticēt un uzticēties, ka augšām celts cilvēks var būt vienlaikus arī ievainots, satriekts, dzīves pārdurts. Varbūt tieši šī ir galvenā evaņģēlija vēsts. Ka augšām celts cilvēks nav cilvēks, kurš būtu nogludināts, nomazgāts, salabots, sadziedēts, spoži vesels un pilnībā starojošs. Ka tieši liela mīlestība un lielas ciešanas ir galvenie cilvēka un cilvēces pārveides rīki. Visiem pieejami instrumenti, kuri vienīgi ir pietiekami spēcīgi, lai pārvarētu mūsu ego aizsardzības mehānismus un pretīm stāvēšanu. Liela mīlestība un lielas ciešanas, pie tam ciešanas parasti ir pirmās, arī ir Jēzus ceļš, kurā viņš kopā ar cilvēci atgriežas pie Dieva. Augšām celšanās ir tas, pie kā nonāk dzīve, kura ir godīgi un atvērti, neizvairoties un nebēgot gājusi cauri ievainotības un nāves pieredzēm. Bez šīm pieredzēm nekāda godība nav iespējama, bez tām nekādas augšām celšanās vienkārši nav. Un tas attiecās ne tikai uz cilvēku, bet uz visu esību. Mēs nevaram pārveikt pāri šai pasaulē, pārveikt pāri šīs esības skumjām, ievainojumiem, miršanām un tikai mīlēt Dievu. Tad es pat nezinu, kas tas ir, ko mēs tad mīlam. Jo Dievs jau nav nekur citur, kā šīs pasaules skumjās, ievainojumos, miršanās, mīlestībās un priekos. Mēs varam mīlēt Dievu tikai cauru un iekšu pasaules. Un mēs esam radīti, vai mīlētu uzticētos pasaulē. Tādēļ jau mēs esam nākuši vai mīlēti. Tik skaidri jau to vēstīja pats radīšanas stāsts. Pats radīšanas stāsts sākums – sargāt un rūpēties par šo esību, mīlēt to. Kristus neiet cauri šai pasaulē līdzi raudams tos, kuri grib tikt no šīs pasaules prom. Viņš ir šajā pasaulē, uz visiem laikiem, katrā cilvēkā, katrā šīs esības elementā. Un tad, kad mēs to apjaušam, tad, kad mēs to pamanam, tas var būt tāds papildus grūdienis tam, vai tiešām mēs sekot šim Dieva aicinājumam mīlēt šo pasauli, sargāties un rūpēties par šo esību, nevis tikai pārvaldīt un pakļaut un tajā dominēt. Augšām celtais Jēzus aicina Tomu uz ļoti taustāmu ticību, uz tādu ticību, kas pieskarās cilvēku ievainojumiem un sāpēm ar līdzcietību un izpratni. Un kad tas notiek, tad ievainojumi nemainās, brūces nepazūd, sāpes netiek anestezētas, bet mainās tas cilvēks, kas tām pieskaras. Jēzus palika tāds pats,
Augšām celtais joprojām ir ievainots un caurdurts, bet Toms gan kļuva par citu cilvēku. Jo pieskaroties otram cilvēkam, mīlot taustāmo un redzamo, rūpējoties par garīgi iedvesmoto un Dievu klātbūtnes piepildīto pasauli, mēs mācamies iziet no sevis, iziet no sava ego, atvērties otram un dzīvot šajā realitātē atvērtas citiem dzīves. Jo Dievs jau mūs neaicina būt par teologiem vai filozofiem, bet gan vai mēs no sevis un caur sevi izstarotu šo Dieva simpātiju un empātiju iepretī visam, kas ir. Simpātija un empātija. Nekas vairāk un nekas mazāk. Dievs mīl visu, kļūstot par daļu no visa, kļūstot visam līdzīgs, atklājot savu simpātiju un empātiju pret visu, kas ir. Un man šķiet, ka tajā slēpjas kāds vēl neizmantots un nepieredzēts potenciāls. Jēzus, kurš rāda Tomam savas brūces un sānus, un Toms sāk ticēt. Viņš it kā saka, ak tad tāds ir augšām celtais. Nāve un augšām celšanās kopā. Ciešanas nāve un augšām celšanās kopā. Ak tad tāds ir augšām celtais. Āmen.